komponistes Agnetas Krilovas Bērziņas sirds mūzika noteikti ir akadēmiskā. Viņas komponētās simfonijas dzirdamas gan Valsts kamera orķestra Simfoneta Rīga, gan Agneses Egliņas un Elīnas Enzeles, kā arī citu mākslinieku izpildījumā. Pašlaik Latvijas simtgades svinībām top jauns darbs Valsts korim Latvija. Šoreiz Latvijas stāstos tiekamies ar valsts mēroga komponisti, kur atklājot savos darbos dziļākās emocijas, nebaidas izmēģināt arī ko jaunu. Pēdējais projekts tepat Ogrē bija izaicinājums pirmo reizi sarakstīt mūziku bērnu teātri izrādē Matilde. Mani mūziku šai izrādē uzrunāja rakstīt pats režisors Jānis Kājieks. Viņš zināja, ka es esmu Ogrē dzīvojoša komponiste, un kaut kā tā sanāca runa. Viņam ienāca prātā, jā, kā varbūt es varētu uzrakstīt. Un tā bija man īstenībā pirmā pieredze rakstīt mūziku teātrim. Jo rakstīt mūziku teātrim tā ir atsevišķa tāda specifika. Jo viens ir rakstīt mūziku, mēs zinām vispār, mūziku raksta daudzi, bet katrs savā veidā. Un katrai tai mūzikas nozarē ir sava īpaša specifika. Ir filmu mūzika, ir teātra mūzika, ir simfoniskā mūzika, ir kora mūzika, ir džeza mūzika, ir pop mūzika. Un katrā ir sava tāda īpašā pieeja. Un es, piemēram, esot tāda akadēmiskās mūzikas komponistē, līdz šim man nebija saistība ar teātra mūziku, jo... Nu jā, kaut kā līdz šim nebija jā, tāda pieredze. Es piekritu tādam izaicinājumam, un jā, tā bija ļoti interesanta sadarbība. Bet es, protams, kā jau tāds akadēmiskās mūzikas pārstāvis piegāja pavisam no savādākas puses, nekā varbūt komponisti, kas ir pieraduši teātra mūzikā strādāt ikdienā. Un tādēļ es uzrakstīju šīm dziesmām melodiju, harmoniju, bet pēc tam režisors izmantoja šos pēc viņa ieskatiem izņēma varbūt kaut kādus mazus īsus gabaliņus no vienas melodijas otras, un tad strādāja pie tā, lai saliktu tos manus mūzikas skaņdarbiņus īstajās vietās un laikā un apderēs. Un, nu jā, tā kā tā bija tāda jauna, interesanta pieredze. Kas varbūt tajā teātra mūzikā ir nu, tāds specifiskāks, kas atšķirās vai ko bija grūtāk tā kā pierast vai pielāgoties tādam jaunam izaicinājumam? Vēl viena specifika, ka šī izrāde bija bērnu izrāde. Nu, mēs varam teikt, ka tā bija, protams, arī tā ir arī piemēram ģimenē. Bet tomēr tā galvenā auditorija bērni. Un tā bija vēl viena specifika klāt, ne tikai teātra mūzika, bet arī bērniem. Lai šiem jaunajiem aktieriem, bērniem, lai to ir ērti izpildīt, lai to ir interesanti dziedāt, lai to interesanti ir klausīties. Ļoti svarīgs arī ir šis ritmiskais moments, kas režisoram arī svarīgi. Režisoram svarīgi ir kaut kāda tāda svarīgi ir iegūt kaut kādus spiltus melodijas, tādas frāzējumus. Jā, tā ir ļoti, tā ir tāda savādāk. Tā ir, nu tā pirmā varbūt tāda atšķirība to, ka komponists parasti strādā viens. Tomēr, jā, viņam ir kāds pasūtījuma darbs, un viņš pie tā strādā parasti viens. Nu, viņš konsultējas varbūt ar mūziķiem dažreiz, ja tas ir vajadzīgs. Bet pārsvarā jau nē. Bet šajā gadījumā tā bija ļoti tāda nepārtraukta tāda komunicēšana un pielāgošanās un tad sadarbība ar režisoru. Kas arī tāds kaut kas jauns priekš tevis noteikti bija. Jā, jo parasti neviens tā kā nediktē tos noteikums, kam tur īsti jābūt ir, jo komponistam ir brīvība izpaust sevi mūzikā, savas izjūtas. Tad šoreiz tomēr ir kaut kāds noteikts arī diktāts. No režisora, no lūgas specifikas, no tiem vārdiem, kuriem ir jāraksta šī mūzika. Tā ir savādāka pieredze.
Tad es saprotu, ka tava mūzika ir vairāk akadēmiskā. Vai tu vari pastāstīt, kā tu nokļuvi līdz tieši šim žanram, kādēļ tieši akadēmiskā mūzika? Nu, es jau kopš 5 gadu vecuma esmu mūzikā. Es mācījos Ventspils mūzikas skolā, pēc tam arī Ventspils mūzikas vidusskolu absolvēju. Es pat esmu no Ventspils, tur dzimusi augus un dzīvojis līdz 19 gadiem. Un tad iestājos Latvijas mūzikas akadēmijā tieši uz kompozīciju. Kāpēc? Es tā nevar īsti pateikt, kāpēc. Tāpēc, ka varbūt, ka jau mūzikas skolas pēdējās klasēs bija tāda iespēja Ventspilī mācīties kompozīciju. Man pirmā skolotāja bija Rita Grīnberga, brīnišķīga skolotāja. Un mēs pieteicāmies uz vienu valsts konkursu, kurā es ieguvu pirmo vietu, vai tur bija Grand Prix, nu katrā ziņā augstāko pakāpu. Un tas man kā bērnam, kā pusaudzim, tādam ap 15 gadiem, 14-15, tas droši vien bija tāds pirmais pagrūdiens dzīvē, kad tu saproti, o jā, šajā jomā man ir lūk pirmie tādi nopietnie panākumi. Es mācījos pianistos un ļoti labi gāju, bet tieši kā pianiste es sevi varbūt tik daudz nevarēju izpaust. Kaut gan arī piedalījos konkursos, nu kā jau vispār tas ir profesionālās ievirzes skolās. Tad es iestājos mūzikas vidusskolā uz muzikologiem un sapratu, ka tas nebūs priekš manis, drusciņ pa sausa, drusciņ pa neinteresantu. Aizgāju atpakaļ uz pianistiem mācīties, pabeidzu it kā mūzikas vidusskolā kā pianiste. Bet es visu laiku jau vidusskolā komponēju paralēli, zinot, ka mans mērķis ir iestāties Latvijas mūzikas akadēmijā tieši, lai es varētu studēt kompozīciju. Un arī vidusskolas laikā jau es rakstīju pirmo savu simfonisko darbu. Tad es atceros, ka bija ļoti, ļoti populāri starptautiskie meistari, kursi meistarklases, kas notika Ogrē, Ogres mūzikas skolā daudzus gadus. Reizi divos gados man šķiet, jā, protams, vasarās, un tad sabrauca jaunie mūziķi no visas Latvijas un arī no Amerikas, no Kanādas, no Zviedrijas, no Eiropas valstīm. Un arī šeit bija konkurss jaunajiem komponistiem, un šeit Ogres mūzikas skolā tūreiz tajās starptautiskajās meistarklasēs es atkal dabūju skatītāju simpātiju balvu un Grand Prix. Un tas bija atkal tāds pavērsiens un pagrūdiens, ka jā, Agneta, tev tas sanāk, tev tas patīk, nu dari to, nu mācies, studē to tālāk. Un tā ir tā mana atbilde, jā, ka bērniem, jauniešiem ir svarīgi atrast to savu jomu, kur viņi var sev pierādīt, gūt tādu balstu un saprast, ka tas ir tas īstais ceļš. Jo manuprāt, ka mūsdienās ļoti daudz arī esmu strādājis gan mūzikas skolās, gan arī Ogres valsts ģimnāzijā un runājot ar bērniem un jauniešiem par viņu nākotnes tādām profesijas vīzijām. Viņi nezina ļoti daudz, ko viņi gribētu. Viņi tādi tā kā nedaudz haotiski izkaisīti, viņiem patīk tas, bet īsti tādas pieķeršanās un aizrautības kaut kādai vienai lietai, vienai spējai, kaut kādam vienam talantam, tas ir retajam. Un tad, manuprāt, jā, ka vecākiem būtu jāpalīdz, skolai, skolotājiem būtu jāpalīdz ieraudzīt to īsto talantu. Un tad šo talantu attīstīt, palīdzēt jaunietim attīstīt. Jo nekurš katrs nu, pats par sevi parūpēsies. Jo ļoti bieži šajā vecumā ir vajadzīgs kāds tāds iedvesmotājs vai skolotājs. Skolotājs ne tikai kā pedagogs, bet kā nu, kaut kas tāds. Skolotājs var būt jebkurš no mums. Tālāk tas mans ceļš turpinājās, protams, Latvijas mūzikas akadēmijā. Es iestājos ar ļoti labiem panākumiem. Mans pirmais profesors bija Romolds Kalsons, komponists, kuram šogad man par ļoti lielu prieku ir piešķirts arī augstākais apbalvojums mūzikā par mūža ieguldījumu. Nu, viņš to tiešām ir pelnījis. Viņš nesen arī
nosvinēja ļoti nozīmīgu savu dzīves jubileju. Un mēs viņa bijušie studenti arī viņu apciemojām pie viņa mājās. Tā. Nu, tālāk arī pabeidzu bakalaurs un iestājos maģistrantūrā arī. Un tad es turpināju studijas pie Jura Karlsona, ļoti tāda arī atraktīva un aktīva un brīnišķīga, arī ļoti dziļa komponista. Tad arī studēju gadu Somijā, Helsinkos, Sibelius mūzikas akadēmijā. Ļoti vēlējos tieši pie viena konkrēta profesora, pie Vēli Mati Pūmalas, un arī nu, to arī es varēju dabūt. Es to dabūju. Gadu studēju pie šī komponistu profesora. Nu, tā, kāpēc? Es domāju, ka nu, man tā akadēmiskā vide ir interesantāka. Kāpēc es nerakstu popmūziku? Es nevaru teikt, ka es neklausos popmūziku, es klausos. Man patīk ļoti laba popmūzika un džēza mūzika un roku mūzika. Bet akadēmiskajā mūzikā ir lielākas, plašākas iespējas. Tu var rakstīt korim, tu var rakstīt simfoniskam orķestram, tu var rakstīt operu, tu var rakstīt daudz un dažādas solo skaņdarbas. Jā, es varu uzrakstīt arī vienkārši dziesmu, bet man tas nav interesanti. Vai šajos laikos, kad, tā kā tu jau minēji, tie žanri arī ir tik daudz, un varbūt par radio vai mums apkārt ikdienā tā klasiskā mūzika, akadēmiskā mūzika nav tik daudz dzirdama, vai ir tā, ka viņi ir mazliet aizmirsti, vai tas ir vienkārši tāds mans, viņa vēl projām ir dzīva? Viņa noteikti ir dzīva, viņa dzīvot spējīga, viņa bija, ir un būs. Atliek vien ieslēgt Latvijas radio klasiku, jeb Latvijas radio 3, un iet uz koncertiem, uz akadēmiskās mūzikas koncertiem. Un šobrīd tā iespēja, tā laime, patiesībā mūsu valstī ar to mūzikas izglītības vēsturisko bagāžu, mēs varam būt ārkārtīgi laimīgi, jo mums ir ārkārtīgi augsti, profesionāli mūziķi, gan simfoniskais orķestrs, gan opera, gan valsts koris, gan Latvijas radio koris, Avesolu. Ārkārtīgi daudz brīnišķīgi kamermūzikas sastāva. Tur es pat nesākšu pieminēt visus, jo kāds vēl apvainosies, ka viņš nav pieminēts. Un solo mākslinieki, kuri pieprasīti ne jau šeit Latvijā, bet arī visā pasaulē. Un tā izklītība, kas ir šos gadus, tomēr visus šos gadus pastāvējis līdz pat mūsdienām ļoti augsta līmeņa profesionālās izglītības iestādes un profesionālās ievirsas mūzikas skolas, ka mēs esam ļoti bagāti. Tad, kad mūsu audzēkņu pedagogu aizbrauc kaut kur uz ārzemēm, mēs redzam, ka mūsu audzēkņu mūzikā ir daudz, daudz spējīgāki, daudz izglītotāki. Varbūt mēs nevaram runāt par talantu, bet šis talants ir ticis šeit Latvijā attīstīts daudz veiksmīgāk, ja? Nekā citās valstīs, kur šīs mūzikas izglītības tradīcijas nav tik augstā līmenī kā pie mums, un Lietuvā un arī Igaunijā. Kas tev pašai no tagad jau dažādiem projektiem, dažādiem skaņdarbiem, gan Ogres, gan Latvijas līmenī, varbūt ir pašai tādi svarīgākie vai nu, tādi mazie sasniegumi, kas ir tagad izdarīti, lai varētu iet tālāk un plašāk, tādi svarīgākie pieturpunkti tavā karjerā? Jā, es domāju, ka viens no tādiem svarīgākajiem pagrieziena punktiem man kā komponistei bija iespēja rakstīt valsts kamerorķestrim Simfonetta Rīga savu pirmo simfoniju, kur tika arī atskaņot Lielajā ģildē Normunda Šneivadībā. Un tālāk sekoja īstenībā diezgan daudz piedāvājumu rakstīt gan trio Artišoka, kur spēlēja Agnes Egaliņa un Guna Šnē un Elīna Enzele. Un par šo kameru mūzikas trio, domāju, nevienam nav nekādu jautājumu.
Tāpat arī pagājuši, kad bija iespēja rakstīt brīnišķīgam kvartetam Altera Veritas. Tad bija brīnišķīga sadarbība ar Airu Birziņu, kur es rakstīju viņas vadītajam meiteņu korim Tiāra jaunu darbu, kuru tikko decembrī arī dzirdēju. Fantastiskā šī kora 20 gadu jubilējas koncertā. Tikko uzaicināt rakstīt jaunu darbu valsts korim Latvija. Simtsgades projektā, kur valsts kors uzrunāja diezgan daudz komponistus un interesanti, ka ne tikai akadēmiskās mūzikas komponistus, bet arī arī no citām sfērām vai no žanriem, tā varētu teikt. Un tad 3 būs pirmats skaņojums. Tas būs pēdējais šis koncerts. Un tur no apmēram 50-60 jaundarbiem tiks izvēlēti 20, kuri tiks atskaņoti maijā, laikam vienā dziesmas svētku ieskaņas koncertā. Un šīs dziesmas izpildīs labākie Latvijas amatieru kori. Un šis bija tik ļoti īpatnējs un grūts uzdevums man kā komponistei, un es domāju daudziem citiem arī, ar kuriem esmu parunājis. Ja jāraksta ir pasaules līmeņa vienam no izcilākajiem koriem, kas ir mūsu valsts kors Latvija, bet tev ir tā kā drusku jāpiebremzē un jāsaprot, ka tev ir jāraksta labam amatieru korim, un tagad tev nāks tā kā izsvērt. Bet to taču dziedās valsts koris. Tu taču nevar tagad, tik vienkārši tagad ņemt un rakstīt. Tu savu pagaidi, mīļā, tev ir jāraksta labam amatieru korim. Tā tas bija tāds interesants izaicinājums. Atskatoties mazliet atpakaļ, vasarā par jaunām tādām tradīcijām domājot un arī sasniegumiem, Ogrē tāds, manuprāt, tāds interesants un ļoti arī ogrēniešu, jau iemīļots pasākums bija Upes vakar, kur arī tu piedalījies. Varbūt vari pastāstīt, kā tev kā komponistam, cik svarīgi arī ir tā pirmo reizi kaut ko izdarīt vai kaut ko jaunu visu laiku paveikt vai mēģināt izdomāt vai noorganizēt tādus neikdienišķākus pasākumus un sevi izpaustajos. Jāsaka tā, ka šī ideja nāca vēl no iepriekšējā gada, kad jauniešu kora balsis diriģents Ints Teterovskis šeit ar savu kori piestāja sniegt koncertu Ogres upes krastā. Un tad jāsaka, ka šo ideju kā tādu turpināt jau patiesībā bija Ogres novada kultūras centra direktorei Andrei Purviņai, kas tad tālāk dalījās ar šo ideju, ar domām, ka kādēļ, kad nevarētu būt vēl kāds šāds koncerts. Un tad virpinot šīs idejas un sarunas kopā radās tad ideja, ka tiešām tā varētu būt koncerta sērija, kur mūsu pašu Ogres kori un viņu draugu kori tad varētu pieskandināt Ogres upes brīdišķīgos krastus uz šī peldošā skatuvītes, uz peldošā pontona. Un jāsaka tā, ka tur ir gatava scenogrāfija, brīnišķīga daba, tev nekas nav liekas, tur jāuzceļ. Vienīgais tas, ka kori ir jāapskaņo. Tomēr viens koris varbūt nevar tā tik spēcīgi bez apskaņošanas pieskandināt visu šo krastu tā, lai jebkurš klausītājs tu mēsoši varētu to dzirdēt. Jā, tas bija ļoti, ļoti, ļoti gaišs, ļoti, ļoti sirsnīgs pasākums. Un ar katru koncertu ar vien vairāk un vairāk klausītāju bija un Jāņu. Ja Līgodienas priekšvakarā bija ļoti daudz interesanti. Jā, bet šeit arī nozīme ir laikapstākļiem, kas mums Latvijā nekad nevar līdz galam. Mēs nevaram uzticēties. Un tas pasākums, kurš noritēs ārpus sienām vai ārpus ierastās kaut kādas zāles, vai tas izdosies, vai negāzīs lietas, vai nebūs ārkārtīgi liels vējš. Un,
Un, jā. Bet varbūt mēs paši esam ārkārtīgi bailīgi un mums līst lietas un vējš, tad uzreiz pasākums ārā nevar notikt. Bet, nu jā, apmeklētāji arī nav pārāk aktīvi tādos nepārāk patīkamos laikapstākļos apmeklēt pasākumu ārpus jā, tādas ierastās vietas. Domājot par gan Latvijas 100 gadi, gan Ogres 90 gadi, varbūt vari pastāstīt, kāda ir tā tava dalība un kur varēs varbūt dzirdēt arī tevi vai tavus skaņdarbus tieši šajā svētku gadā, jo noteikti, ka Ogre uz vietas jau tu ļoti aktīvi darbojies mūzikā un tomēr to savu pienesumu dodi. Jā. Nu, tad man jāsāk laikam ir ar to, kā Ogres zimšana ir notikusi pirms 90 gadiem, 25. februārī. Tas ir tāds oficiālais datums, bet nu, cilvēki jau pieņem to, ka, jā, ka februārs ir tas Ogres dzimšanas mēnesis. Un šajā sakarībā man arī kā Ogres Luterāņu baznīcas draudzes loceklei un šo baznīcu arī izveidojusies ir brīnišķīga sadarbība organizējot koncertus un arī ar kori piedaloties šeit un dažādi citādi. 24. Februārī es aicinu visus atnākt uz Ogres Luterāņu baznīcu, pulkstens 11. Būs ekumēniskais dievkalpojums un koncerts par godu Ogres 90 gadu jubilējai. Nu, vēl neatklāšu dalībniekus un nāciet, nu būs skaisti, jauki, sirsnīgi. Koncerti notiek gan koncertzālēs, gan operās un pat mums Ogrē šeit uz laipām, bet liela daļa koncertu un tieši varbūt mūzika, kas arī tev ir tuvāk, tiek atskaņot arī baznīcas sienās. Un kāds ir tas tavs viedoklis vai tā sajūta ir citādāk un vai tas koncerts iegūst, nu vienalga kāds, vai tas ir koris vai tie ir solisti? Tieši baznīcas telpās, vai arī tev pašai ir tāda citādāka sajūta, ja tas koncerts notiek šādā svētā vietā? Noteikti, jā. Es pati esmu ticīgs cilvēks. Un mūzika, kas skan baznīcā, jā, tā rada īpašas sajūtas. Bet ne tikai klausītājiem, protams, arī man kā mūzikas, varbūt tajā reizē, kad tiek atskaņos mans skaņdarbs, kā mūzikas radītājiem. Un runājot par to īpašo sajūtu, es atceros vienu ļoti īpatnēju reizi. Es biju uzrakstījusi ciklu soprānam un ērģelēm ar Annas Rancānas vārdiem klusterojums. Un tur ir tāds cikls par sievieti kā māti, kā arī kā dievmāti, par sievietes un varbūt bērna izjūtām pret savu māti un arī par dievišķo klātbūtni arī tādā sievietes un mātes dzīvē. Un jā, tas pirmais skaņojums bija 2015. Gadā, kad Evita Zālīte ar Ilonu Birģeli atskaņoja. Tagad šis skaņdarbs ir aizceļojis arī pie citiem izpildītājiem, bet viņas gatavojās koncertam decembrī Rīgas doma baznīcā. Un kā jau tas mēdz būt mūziķiem, cevišķi ērģelniekiem, tie mēģinājumi ir vai no agri no rītiem, jā, ļoti, ļoti vēlu vakarā. Tad, kad ir visi dievkalpojumi garām, tur ir koncerti beigušies, un tad 9:00 vakarā sāks mēģinājums. Un es aizbraucu paklausīties no malas, kā tad skan šīs dziesmas, un varbūt kaut ko piekuriģēt, kas tur tīri akustiski labāk skan vai kādu tembru pamainīt ērģelēm. Un es ieju Rīgas domu baznīcā, piezvanu man ielaišu iekšā, es uzēju augšā, parunājos ar māksliniecēm. Un tad, nu labi, Agneta, nu ej, tad lejā paklausies, un es eju lejā, un ir tāds iedomājoties milzīgo domu baznīcu, un es esmu tajā baznīcā viena. Un tur tādas mazas, tādas mīļas gaismiņas,
altārs izgaismots, un augšā skan ērģels, un Evita savā brīnišķīgajā eņģeļa balsī dzied manu mūziku. Un es tur tā stāvu viena pati un domāju, jā, kaut kādos brīžos es saņemu kaut kādu tādu īpašu svētību, tādu īpašu sajūtu. To tajā brīdī nav neiespējams, ne piefiksēt, nekā tu vienkārši stāvi un es ar savu mūziku viens pats milzīgā katedrālē. To nav iespējams aprakstīt. Tāda ir noteikti maģiska sajūta. Jā, tāda, jā. Hipnotiska. Zovai, nobeigumā varbūt tu vari pastāstīt tad, kad tu radi mūziku. Kas ir tas ziņojums vai tā emocija, ko tu vēlies sniegt skatītājiem vai uzburt pati no savas pieredzes, no sava dzīves ceļa? Tās tavas varbūt mūzikas pēdas, kas paliek tajos skaņdarbos, ko mēs varam noklausīties. Jā, tās droši vien ir tāds iekšējs ļoti, ļoti intīmas personīgas sajūtas par šo pasauli un dzīvi. Tā ir sajūta, tāda ļoti dziļa sajūta par vientulību. Tās ir kaut kādas ilgas. Tā ir liela cilvēku mīlestība. Tā ir labestība, brīvība. Kaut kas, ko tu ikdienā nekad nevar tā vienkārši paņemt un pateikt cilvēkam, es jūtos tā un tā, un man šķiet, ka man tā pasaules izjūta ir tāda un tāda. To nevar noformulēt vārdos. To var pateikt caur mūziku. Un es esmu pārliecināta, ka to klausītājs dzird. Klausītājs arī ir tāds pats cilvēks ar savām izjūtām, ar savām domām. Un viņš ir tāds pats cilvēks, kurš nevienmēr visu var tā uzlikt uz dalnas, parādīt, es jūtos šādi. Bet cilvēks vēlas padalīties gan ar pozitīvām emocijām, gan ar negatīvām sajūtām. Bet tas nevienmēr ir tā tiešā veidā iespējams. Māksliniekiem ir tā laime, ka viņi ir mācījušies, viņi spēj caur mākslu parādīt, ko viņi domā, ko viņi jūt. Kā viņi uztver šo pasauli. Un tā ir tāda arī vēlme. Ja jau man nebūtu vēlme pastāstīt, tad es arī nekomponētu un nerakstītu mūziku. Bet man ir vēlme, ka kāds caur klausoties manu mūziku, sadzird, kā es domāju jūtos. Paldies tev, Agnete, liels par sarunu un par dalīšanos emocijās un pieredzē. Un es domāju, ka noteikti dzirdēsim tavus jaunākos un nākamos skaņdarbus arī šajā svētku gadā vairāk varbūt nekā iepriekš. Paldies tev liels! Paldies!